Re, viss ēters ir te! Es sveicinātu, Madara, sarunas ir sākušās. Saki, lūdzu, kā šī diena ir aizritējušas tajās, un vai jau ir kādas zināmas, zināmas secinājumi par to, kā tās ir noritējušas šajā pirmajā sarundienā? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Atgādināšu, ka vakardien valsts prezidents Egils Levits uzdeva jaunajai vienotībai un premjeram Krišānim Kariņam sākt konsultācijas par jaunas koalīcijas veidošanu jaunajā valdībā. Un šodien, kā jau tu minēji, ir notikuši tikšanās šeit jaunās vienotības biroja ar divām partijām, apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību. Un par sarunās runātos sarunu esmu aicinājusi Arvi Laši Rādiņu, jaunās vienotības valdes locekli. Labvakar, un cik tālu esat pavirzījušies ar jaunās koalīcijas veidošanu? Jā, man liekas, ka esam vien tādu nopietnu soli spēruši. Šodien bija tikšanās ar divām partijām, apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību. Ņemot vairāk, ka tās ir jaunas valdības, tā teikt, veidošanas uzsākšana, tēma lokas bija ļoti plašs. Gan nacionālā drošība, gan enerģētika, klimata pārmaiņas, izglītības jautājumi, ekonomika, investīcijas. Tā kā tik īsā laikā mēs pārrunājam milzīgi daudzumu jautājumu, patiesībā konstatējam, ka vēl ir pietiekami daudz jautājumu, kas būtu arī jāpārrunā. No abām partijām apvienotā sarakstu un Nacionālās apvienības izskanēja skaidrs ne progresīvo ņemšanai valdībām par to, ka valdība būtu jāveido trijām, nevis četrām partijām. Kā jums izdosies rast kompromisu? Kā es teicu, šis ir saruna sākums. Tātad rītā mēs plānojam tikties ar progresīviem. Tātad mēs skatīsim, kādas ir potenciālās pretrunas un vai ir iespēja viņas pārvarēt. Mums arī kolēģi, potenciālie koalīcijas kolēģi uzdev šādas te jautājumas, par ko viņi gribētu saprast. Es saprotu, ka arī viena no partijām arī plāno paši tikties izrunāt tos jautājumus ar progresīviem. Rītā mēs tiksim, tā teiks, spēsim nākamo soli, sapratīsim, kādā veidā mēs varam virzīties priekšu. Apvienotā sarakstā pārstāvja arī argumentēja, ka mazākā sastāvā valdībā būtu vieglāk pieņemt lēmumus. Pirms īša brīža premjeras Kariņš sacīja, ka gribētu plašāku koalīciju, jo tieši otrādi tad savukārt būtu vieglāk lēmumus pieņemt Saeimā. Tā ambīcija ir bijusi divas lielas ambīcijas. Viens ir pārvarēt efektīvu šo krīzi, otrs lielais ir atjaunot ekonomisko izaugsmu un iedzīt, tā teikt, Latvijas atpalīdzību no pārējām Baltijas valstīm. Šis prasa ļoti lielu jaudu parlamentā, ja tās reformas nāk, nevis tas iestrēgst komisijās vai kur ātri efektīvi var pieņemt šos lēmumus. Ar 54 balsīm, tad neviens nevar braukt komandējumā. Visiem deputātiem ir jābūt, tā teikt, ļoti cietiem savās pozīcijās. Mūsu pieredze rāda, ka daudz labāk un efektīvāk šāda valdība var strādāt ar 60 vai vairāk balsīm. Paldies par sarunu. Piebildīšu, ka šeit vienotības birojā arī ir uztikšanās ar partiju progresīvie, kur arī ir pārstāvēti 14. Saimā. Un tagad Ilze, vārds tev. Jāvaldies, Madara. Madara Līcīte ziņoja par pirmajām sarunām, kuras noritējušas un organizējušas. Tās ir jaunā vienotība, tātad, bet kā jau dzirdējām, sarunas noteikti turpināsies.